Didzis ir apģērīgs deviņgadnieks, kurš mācās parastā skolā. Pa glūdu asfaltu viņa rati ripo ātri. Pretēji ir laukos, kur paiet ikdiena Didzim un viņa ģimenei. No valsts patapinātajiem ratiem ceļa negludumos sprūst ritenīši, bet ratu amortizatori kaitē bērna veselības stāvoklim bojā muguru. Didža mamma meklējusi iespējas pasūtīt ratus, kas arī ļautu pārvietoties zēnam pašam, retāk lūgt palīdzību citiem. Tā kā vēlamie rati ir pārāk dārgi, lai ģimene tos spētu atļauties, radi no Anglijas apņēmās tos uzdāvināt un arī atsūtīt tos no Anglijas. Rati izgatavoti speciāli pēc Didža auguma parametriem. Ģimenei atlika apmaksāt pievienotās vērtības nodokli 878 eiro apmērā un brokera pakalpojumus, lai ratus drīkstētu ievest Latvijā. Taču kopš novembra sākuma Didzis savus ratus ilgstoši nevarēja saņemt, jo Anglija vairs nav Eiropas Savienībā. Muitā tika pieprasīts atbilstības sertifikāts. Visforšākais bija tagad 16. novembrī, 15 minūtes pirms 5, nu tā, ka darba laiks ir beidzies 5. Ja? Atsūtīt ziņa, kad vairākas regulas vienu otrai galā, nu tos cipars es nenosaukšu, bet rezultāts ir tāds, ka ja to mēs nenovērsīsim, to, kas tajās regulās tur, nezinu, rakstīts te līdz 30. novembrī, Ja tas netiks izdarīts, tad tos rats var konfiscēt vai tālāk pārdot valsts. Tas vienkārši bija kā! Saņemot šo ziņu e-pastā, ģimene nobijās, ka valsts konfiscēs ratus, kas pirkti nelūdzot palīdzību valstī un izmaksājuši vairākus tūkstošus. Muitā norāda šī ir standarta vēstule. Šobrīd nav bijuši vēsturiski tādi precedenti, klientiem tiek piedāvāts visas iespējas nokārt un visas nepieciešamas formalitātes. Tikai tagad, novembra beigās, Didzis savus ratus saņēma. Veselības inspekcija ļāvusi ratus ievest tad, ja ģimene uzrakstīs apliecinājumu, ka informēta un zina, ka lietos Eiropas standartiem neatbilstošu preci. Brīdī, kad Didzis ratus saņēma, izrādījās, ka preci tomēr atbilst visiem standartiem, tai ir visas nepieciešamās uzlīmes. Lai tiktu pie dēlam nozīmīgās ierīces, ģimenei tas prasīja daudzas negulētas naktis un milzīgu stresu. No tā varētu izvairīties, ja ģimene būtu varējusi izmantot valsts atbalstu. No sākuma gribēju izmantot valsts to piedāvāto līdzmaksājumu iespēju, bet sapratu, ka sistēma tāda, ka pa priekšu man jābūt visai lielajai naudiņai, nu tas ir tūp pie 10 000. Un pēc tam var cerēt uz atmaksu, un tādas naudiņas nav, un, nu, visticamāk neredzu to, ka būs tāda. Invalīdu un viņu draugu apvienības vadītājs piekrīt, lai gan tehnisko palīglīdzekļu sistēmā ir uzlabojumi, tā joprojām nav draudzīga daudzām ģimenēm, to skait Didzim. Nu, tā ir tā problēma, kur tai īpašajai programmai vajadzētu būt, ka mēs kā valsts izveidojam sistēmu, ka tajos īpašajos gadījumos mēs nākam pretī cilvēkam un palīdzam viņam izvērtēt, saprast un iegādāties to, kas tev ir vajadzīgs. Labklājības ministrija atzīst, sistēma nav ideāla pie uzlabojumiem strādā, bet starp speciālistiem nav vienprātības, vai būtu jāmaina pašreizējā sistēma, proti, kad pielāgotu tehnisko palīglīdzekli jāpērk pašam un valsts atmaksā līdzfinansējumu. Mēs mēģinām šajos te pietiekoši sasprintajos budžeta apstākļos izbalansēt starp šo te vienu un otru grupu. Līdz šim lielākais uzsvars esot likts uz rindu mazināšanu. Šī gada sākumā speciālo palīglīdzekļu rindā bija 8 000 cilvēku. Pēc papildu 4,5 miljonu eiro piešķīruma ministrija cer līdz nākamā gada sākumam rindu samazināt uz pusi. Kopumā tehniskajiem palīglīdzekļiem šogad plānots izlietot 16,4 miljonus eiro. Tajos ietilpst gan ratiņkrēsli, gan ierīces cilvēkiem ar redzes invaliditāti, gan arī vēl citi palīglīdzekļi. Ministrijai gan nav statistikas, cik daudzi cilvēki birokrātijas dēļ izvēlas neizmantot valsts atbalstu palīglīdzekļu iegādēji. Zandozo Baloda, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.